Otrs temats ir garāks temats par reģionālo reformu. Es jums gribu pastāstīt ļoti, nu, cik var kompaktā versijā par to, kā ir šobrīd. Kā mēs zinām, šobrīd Latvijā ir 119 pašvaldības, ļoti daudz pašvaldības. Bet pats smieklīgākais ir tas, ka no 119 pašvaldībām aptuveni puse neatbilst likumam par pašvaldībām, jo šajās pašvaldībās nav tik daudz iedzīvotāji. Ir mazāk iedzīvotāji nekā likumā ir noteikts tas minimums, kādā ir jābūt pašvaldībām. Mēs sakām, protams, vienā dienā to izmainīt nevar un tur ir jābūt kompleksam risinājumam, bet mēs redzam, kādā veidā būtu pareizi jārisina šis jautājums. Tā būtu viena lieta. Otra lieta, kas ir būtiski, šī brīža dalījums atstāja milzīgu ietekmu Saeimas vēlēšanām. Nu, kā piemēram, tātad, ja mēs skatāmies tīri statistiski, tad pagājušās Saeimas vēlēšanās no Rīgas, teiksim, tie, kas ir Saeimā deputāti, no Rīgas ir 64 vai 65 deputāti. Ja? Lielākā daļa rīdzinieku, kam principā droši vien ir diezgan salīdzinoši maz izpratni par to, kas notiek ārpus Rīgas. Un tāpēc vienmēr ir, ka lauku cilvēki saka, ka nu, nedomājiet tikai par Rīgu, padomājiet lūdzu arī par laukiem. Tas iemesls ir tāds, ka 67, tas ir 64, 65 deputāti, tiek ievēlēti faktiski rīdzinieki. Vēl ir ļoti interesanta situācija, piemēram, tur, kur Gulbene atrodas, jūs aptuveni iedomājaties Latvijas karti, tad iepriekšējā Saeimā, tajā reģionā, tāds milzīgs pleķis Latvijas kartē, no kuras puses Saeimā nav vispār neviena deputāta bijis. Šajā Saeimā, cik es saprotu, ir viens deputāts, kas tādu, teiksim, reģionu, faktiski no tāda reģiona ir bijis, kas arī principā ir nepareizs, kas parāda, ka esošā, teiksim, esošā šis sadalījums ir nepareizs. Saeimā netiek pārstāvēt visi Latvijas reģioni, viņi netiek pārstāvēt vairāk vai mazāk proporcionāli, un līdz ar to ir tā, ka ir kaut kas, kas attīstās vairāk, un ir kaut kas, kas grimst ar vien zemāk un zemāk, un tā ir nepareizi. Ja? Tā nevajadzētu būt. Mūsu priešlikums ir tāds, ka izveidot sistēmu, kas faktiski Saeimā ļauj ievēlēt personas ar mērķi, lai viņas pārstāvētu to reģionu, no kuras viņas tiek ievēlētas. Un tas mūsu, tā mūsu doma, ko mēs izdomājām, ir, tas nav nekas īpaši jauns, un jauni divritēni mēs neizdomājam, bet mēs izdomājam to, ka nākamās, nevis šīs, bet nākamās Saeimas vēlēšanas nevajadzētu notikt piecos apgabalos, tā kā ir šobrīd Rīga, Kurzeme, Vidzeme, Latgala, Zemgala, bet vajadzētu notikt deviņos apgabalos, deviņos apriņķos, kas Latvijā būtu, un tādā veidā faktiski mēs panāktu situāciju, ka no visiem Latvijas reģioniem Saeimā tikt ievēlētas personas, lai pārstāvētu šo reģionu intereses. Bet tas būtu mazākais. Būtiskākais, kas man ir jāpasaka, ka šī brīža situācija attiecībā uz Latvijas reģioniem ir tieši ZZS darbības rezultāts. Šobrīd tā smieklīgākā situācija ir tāda, ka Latvijā faktiski ne tikai ir 119 pašvaldības, bet ir milzīgi daudz visādas absurdas situācijas. Ja? Nu, piemēram, paņemsim Ventspili. Ja? Tur Lembergs tur lepojās, ka Ventspils bagāt un tam līdzīgi. Protams, ka situācijā, ja Ventspils pilsēta ir atsevišķi no Ventspils novada, nu, tas jau nav īpaši sarežģīti, salīdzinoši mazā pilsētā vai kaut kādas darbības. Ja Lembergam būtu jāuztur tādā pat kvalitātē viss Ventspils novads, tas tikai kā piemērs. Nu, paskatītos, kā tam Lembergam mietu, ja viņam vajadzētu arī Ventspils novadā attiecīgas darbības veikt. Nu, tādas situācijas daudz, teiksim, Jelgavā ir Jelgavas pilsēta un Jelgavas novads. Ja? Daugavpils vai nu, vienalga, kuru, teiksim, reģionu mēs paņēmam. Bet nu, Ventspils ir ļoti klasisks piemērs, ir salīdzinoši bagāta pilsēta, un ļoti nabadzīgi ir viss tas, kas ir apkārt Ventspilī. Ja? Pilnīgi nepareizi un pilnīgi šķērsām reģionāls, teiksim, veidojums, kāds tas šobrīd ir. Jo, un tas parāda, ka principā 119 pašvaldības faktiski ir savulaik izdomāts tā iemesla dēļ, lai ZZS vienkārši būtu elektorāts. Vēl viena lieta, kas ir būtiski, principā tas man būtu jāparāda arī vizuāli kartē, lai jūs to saprastu. Principā ir tā, ka
nepietiek jau ar to, ka ir tik daudz pašvaldības, bet būtiski ir pateikt, ka katrai pašvaldībai ir tieši tādi paši pienākumi un tieši tādas pašas tiesības, ja, identiskas. Nu, piemēram, Dagdai ir tieši tādi paši pienākumi pret cilvēkiem kā Rīgai. Vai Valdemārpilī ir tieši tādi paši pienākumi pret cilvēkiem kā Rīgai, ja? Vai Ugālē ir tieši tādi paši pienākumi kā Ventspilī, kas, protams, savā ziņā ir absurds. Tas nozīmē, ka katrā tajā pašvaldībā ir vajadzīgs nodrošināt pilnīgi visus pakalpojumus. Ja? Uz vietas, ja katrā ir jābūt ugunsdzēsības depo, katrā ir jābūt policijas iecirknim, katrā ir jābūt ārstniecības iestādēji, skolām un tam līdzīgi, ja, kas, protams, tehniski pat nemaz nav iespējams. Un kas no tā veidojas? No tā veidojas bardaks, ka mazās nabadzīgās pašvaldības faktiski viņas nevar objektīvi izpildīt nevienu pašvaldībām paredzēto funkciju. Ja. Tā ir vēl viena lieta, kas ir jāpasaka. Un tad pats smieklīgākais, traģikomiskākais, es gribētu teikt, ir tas, ka Latvijā mēs zinām, ir daudz iestādes, teiksim, pārtiks veterinārais dienests, ugunsdzēsības dienests, policija, ātrā medicīniskā palīdzība un tā tālāk un tā joprojām. Daudz dažādu dienestu. Ja mēs paskatītos šo dienestu, šīs administratīvu teritoriālos iedalījumus, tad katram šim dienestam, un tā dienesta ir vairāk kā 30, katram šim dienestam kartē ir atzīmēts cits teritorijas, proti vienam policijas iecirknim nesakrīt teritoriju, piemēram, ar vienu ugunsdzēsēju iecirkni, vai ar vienu medicīnas pakalpojumu sniedzēju iecirkni, vai ar jeb ar kādu citu iestādi, tur arhīvus vai vienalga, kas tātad tās teritorijas nepārklājas. Un faktiski sanāk, ka administratīvajā, teiksim, tajā iedalījumā sanāk, ka katrai institūcijai ir kaut kāds savs, pašu izdomāts teritoriālais iedalījums, nevis ir kopīgs, visai valstī vienots, pārskatāms, teiksim, vienādās robežās un tam līdzīgi. Nu, līdzīgi kā Somijā, ja mēs, teiksim, nu, Somijā nedod Dievs notiek kaut kāds ceļa satiksmes negadījums vai ir kāda cita nelaime, nu, tur ļoti skaidri zini, kuram dienestam, kurš konkrēti brauks uz to vietu, palīdzēs, uz kuru slimnīcu konkrēti vedīs, teiksim, attiecīgās personas, kuras ir cietuši un tam līdzīgi. Ja? Mūsu gadījumā, piemēram, uzņēmējiem, lai viņš dabūtu kaut kādas saskaņojumus, viņam ļoti bieži ir jādodās uz dažādām, teiksim, teritoriālām vietām, lai, teiksim, šo saskaņojumu, teiksim, savam biznesam varētu dabūt, kas ir, nu, arī, protams, absurdi. Ja? Un faktiski tas noved pie situācijas, ka mums ir anarhija, ka mums ir haos, pašvaldību līmenī mums ir haos. Ja? Tiem, kuriem nav naudas, nu, tie gaida, ka kāds tur palīdzēs, tiem, kuriem ir naudas, tiem ir principā globāli vienalga, kas notiek blakus pašvaldībā un tam līdzīgi. Ja? Vēlēšanās mums it kā ir 5 vēlēšanu apgabali, bet tajā pašā laikā faktiski lielākā daļa deputāti tiek ievēlēta un pārstāvēt tikai Rīgas intereses, ja? Nevis visas Latvijas intereses. Un beigās mums veidojās viena liela ūdensgalva, Rīga, ja? Kas ir galvas tiesu, teiksim, spēcīgāk par visu pārējo Latviju. Ja? Pārējā Latvijā ir daudz bēdīgās tas stāvoklis. Un, protams, tādā veidā Latvija nevar attīstīt. Tas, ko mēs piedāvājam, apspriest sākotnēji, tas nenozīmē uzreiz ļoti radikāls pārmaiņas. Tas nozīmē, ka ar to vajadzētu sākt. Tātad pirmais darbs mēs piedāvājam, un es jums kaut kad Facebookā arī iepaustošu, parādīšu, teiksim, kā tas izskatās uz kartes. Ja? Mēs piedāvājam izveidot pirmkārt 9 apriņķus, pa visu Latviju. 9 apriņķus. Un šo apriņķu ietvarā nākamajās saimes, 14. Saimes vēlēšanās, arī veidot 9 vēlēšanu apgabalus. Tātad vēlēšanas notika nevis 5 vēlēšanu apgabalos, bet 9 vēlēšanu apgabalos. Ar mērķi, lai pilnībā būtu nosekta visu Latvijas teritoriju un lai saimes deputāti nākamie tiktu ievēlēti ar mērķi, ka viņiem ir, nu, lielāks spiediens no tiem vēlētājiem,
kas viņus ievēlē, ka viņiem ir pienākums rūpēties par to reģionu, kurā, no kura viņi ir ievēlēti. Ja? Tas ir numur viens. Numur divi, mēs piedāvājam, mēs izdomājam tādu lietu, kas arī nav nekas jauns, bet kas būtu, teiksim, pārējais posmā ļoti, manuprāt, pareizi, ka šajos deviņos apriņķos, tas nenozīmē, ka mēs likvidējam šobrīd pašvaldības. Nē, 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 mēs šobrīd nelikvidējam pašvaldības. Mēs izveidojam šos apriņus nevis ar jaunām tur domēm, ar... nē, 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 tas vienkārši tāds administratīvi teritoriāls iedalījums kā Vidzem, Kurzem, Zemgala, Latgala, bet deviņi apriņķi, ja? Lai jūs saprastu. Bez priekšniekiem jauniem un bez administrācijas katrā no tiem apriņķiem, tā nē. Tātad galvenā doma, tā galvenā doma ir tāda, ka faktiski katram no šiem deviņiem apriņķiem premjers izvirs pārstāvi, nu faktiski tā kā savu vietnieku, ja, kuram ir uzdevums šī apriņķa ietvaros saskaņot ar visām pašvaldībām, kas šobrīd Latvijā ir, un novienoties ar visām šīm pašvaldībām iekšā un piedāvāt premjeram labāko nākotnes pašvaldību redzējumu. Tas ir numur viens. Nu, otrs numur divi šim cilvēkam. Mēs viņu saucam, tas bija pirmskar Latvijā arī bija tāda institūcija, viņu sauc par prefektiem. Mēs uzskatām, ka šim cilvēkam būtu pienākums izstrādāt vienotu administratīvu teritoriālo iedalījumu, kas būtu identisks visām iestādēm. Nevis, ka katrai iestādē ir savs kaut kāds, kas nepārklājas, ja, funkciju veikšanā. Teiksim, ka katrai iestādē, katrā šajā reģionā ir identisks administratoru teritoriālās robežas ir identiskas. Ja, lai arī varētu plānveidīgi saprast, kādā veidā ir jāsniedz funkcijas visiem iedzīvotiem konkrētā reģionā. Un tālāk, trešais, teiksim, uzdevums šajā pat sakarā faktiski, ņemot vērā, ka lielākā daļa no, nu, faktiski nevis lielākā daļa, aptuveni puse no Latvijas pašvaldībām neatbilst likumam par pašvaldībām, ir pilnīgi skaidrs, ka mums ir jāveic pakāpeniska pašvaldību skaita samazināšana. Un šī pašvaldību skaita samazināšana ir jāveic, kā jau es teicu, prefektam izstrādājot un saskaņojot ar katru šī brīža pašvaldību vienotu plānu un beigās nonākot pie optimālākā rezultāta, kāds Latvijai būtu iespējams. Mēs aptuveni esam iedomājušies, cik tas varētu būt, teiksim, tās pašvaldības. Un būtībā tas varētu, bet tas jautājums ir tas, teiksim, kā mēs sakam, mēs šobrīd neuzstājam uz to, ka automātiski viens dienas laikā kaut ko tur samazināt vai vēl kaut ko, atkal veik kaut kādu haotisku darbību, tā kā šīs pašvaldības šobrīd tik ieviests, bet tieši pretēji to darīt pakāpeniski, to darīt pārskatām un to darīt, teiksim, faktiski ar tiešu premjeru pilnvarojumu, ar tiešu premjeru uzdevumu. Šādā veidā mēs nonāksim pie situācijas, ka katrā pašvaldībā būs pareizi saplānots, kādā veidā ir, nezinu, kurā vietā precīzi jāatrod zugundzēsības depo, kur ir jābūt policijas iecirknim, kur ir jābūt, teiksim, ātrās medicīnas palīdzības iestādei, kur ir jābūt, teiksim, būvvaldei un tādā garā, ja? Un tas atvieglos visiem cilvēkiem dzīvi. Nebūs jāskrien pa pusi pasauli. Tas būs vienkārši pārskatām, un, kā jau es teicu, tas nav nekas jauns. Tā tas notiek visā attīstītajā pasaulē. Tas ir tas mūsu tāds, es tā šajā video tiešraidē no galvas jums aptuveni izstāstīju to un ieskicēju to redzējumu. Es jums solu, ka es jums parādīšu arī vizuāli, kā tas izskatās, teiksim, Latvijas kartes ietvaros. Jo mērķis, tas, ko mēs gribam panākt, ka mēs rūpējamies ne tikai par kaut kādu vienu
milzīgi, tur teiksim, salīdzinoši milzīgu pašvaldību, kurā faktiski ir koncentrēti lielākā daļa Latvijas iedzīvotāji, bet ka mēs rūpējamies un attīstam visu Latviju, visus Latvijas reģionus, lai mums nebūtu tikai viena Rīga, bet lai mums būtu līdzīgi kā citās valstīs vairākas ļoti attīstītas pilsētas, lai mums būtu vairāki ļoti attīstīti centri, ja? Un lai mums nebūtu viena hercogista Ventspilī, kur vienam hercogam tik maz pienākumu, ka viņam nav jārūpējās pa cilvēkiem Ugālē, un nu, varbūt viņam jārūpējās pa kaut kādiem cilvēkiem Puzē, jo viņš tur pats dzīvo, bet principā viņam nav jārūpējis, viņam nav nekāda pienākuma šobrīd rūpēties pa cilvēkiem, kas ir ārpus Ventspils pilsētas robežām. Ja? Un tāda situācija ir jāizbeidz. Tas ir pilnīgs absurds, kas ir šobrīd. Šis absurds tika ieviests no ZZS, teiksim, cilvēkiem, kam it kā vajadzētu saprast kaut ko par reģioniem un par lauku cilvēkiem, bet izskatās, ka viņi nesaprot. Ja? Mēs saprotam, un mēs to konsekventi cilvēkiem palīdzošā formātā arī ieviesīsim Latvijā.